Latvijas virslīgas viena no pārceltajām spēlēm – Jelgava pret Valmieru. Valmiera daudz uzbruka un Jelgava ir jāsaģa aizsardzībā, negrib dot brīvā zonas diviem senegāliešu uzbrucējiem. Un tagad Pendelē būs Krišs Kārkliņš pret Dmitriju Grigorjevu. Krišs sit un aizsit garām apakšējiem stūrim. Pēc kārtas bija puncelām un sities no distances Grigorjevs. Labi spēlē Dmitrijs, atlikusī bumbugējām. Tas labs planējošs ar mainīgu bumbas trajektoriju sniedz jaunzēm izpildījumam, bet Grigorjevs ar to tika galā. Vēlreiz Grigorjevs! Mūsu spēles pirmajās 25 minūtēs Jelgavas treneru korpusu laikam var sist sev uz plēc. Tās padrīzāk ir tādas pretuzbrukuma iespējas pēc Jelgavas zaudētām bumbām. Un Jelgava Korzāns krīt un 11 metru soda sitiens nu jau uz Valmieras vārtiem! Celestīns nepiekrīt, arī viņa komandas biedri, bet Ivars Cauna diezgan pārliecinoši parāda uz Dāvi Caunas trenētās komandas vārtī. Dublieru vārtsargs, bet tagad Graznovs pret viņu. Graznovs sit un 1-0 Jelgavas labā! Krišs Kārkliņš savu iespēju neizmantoja, Aleksejs Graznovs savu iespēju gan izmantoja. Un 1-0 Jelgavas labā, šobrīd droši vien gabalē arī Ventspils futbola cienītāji. Sargi Žoržs Teišeira un Luka Gadrāni, labais pusēsargs Alvis Jaunzem, zem uzbrucēja spēlē Ēriks Punsuls un divi uzbrucēja Aldjūnas Ndojus un Dživrils Geis. Tikmēr sāpīgi divcīņi starp Borisu Bogdāškinu un kādu no Valmieras futbolistiem ar galvām sasitās. Skaidrs, ka šeit nekādu simulāciju nav. Tagad pie bumbas. Tagad jau abas divas komandas spēlē trim centra aizsargiem, bet tiešām tas, ko es minēju arī Gabo sakarā, ka trīs centra aizsargi vai pieci aizsargi līnija var būt ļoti, ļoti dažādi. Pies konto pie tam es spērtījis trīs centra aizsargi schēma bija ļoti uzbrūkoša, šeit Jelgavai domāts pretēji, bet šeit turpinās asumi un uzvalkās gan tie, pret kuriem ir sods, gan tie, kuri dodas aizstāvēt savus komandas biedrus. Divas pilnas spēles iepriekšējos mačos bez vārtu gūmu, tagad jau pusotras puslaiks bez vārtu gūmu, tā kā 5,5 puslaiks šeit kruglaužam pārkāpums vai būs otrais brīdinājums, jo, ja godīgi, var arī iedot. Šie tā drusku tālāk uz spēku izpildāmies sitienam ar tiek dot Ērikam. Silagādze, tomēr Silagādze sit un 1-1! Šķiet, ka Rīkušets sieniņā un Lukas Silagādze izlīdzina rezultātu 70. minūtē. Un Valmierai šobrīd tabulā jau ir par punktu vairāk, bet, kā jau minēja, īsti arī tas vēl nepārāk apmierina. Abas divas komandas mērķiecīgi spēlē vertikāli, pat Jelgava pie 1-0 tādā arī. Katrānijā galvu šoreiz gan sanāk un ir vārti! Aizmugures laikam, ka nav, un 2-1 Valmiera tomēr tiek pie vadības. Un beidzot izdevās Gadrāni atrast pie tuvā staba. Daudz, daudz meklēja. Šoreiz nebija arī zemā piespēle. Šoreiz bija pieteikami augsta piespēle, un uzreiz pēc tam arī sanāca. Izkarojas savas minūtes un izkarojas pirmam kārtam jau ar to hetriku par tūkumniekiem. Krušātins. Bogdāškins. Sitiens un 2-2! Aleksejs Greznovs savai bijušajai komandai. Un arī jā, kā viņš nosim vārtu gumu uz Valmieras soli, vai drīzāk uz Tamaza Pērtijas puses bija šīs žests, šīs emocijas no Greznova puses. Krušātins. Liepājai Dodogūs vārtus, Liepājai vadībā 1-0. Asi spēlē Bogdāškins, ne, Kurtiš pret Silagādzi. Vajadzētu būt arī, nu jā, šeit Silagādze atbild Kurtišam. Nu, sarkanā Kurtišam, sarkanā būs arī Silagādze, tomēr dzeltenā. Ne, dzeltenā Silagādze. Silagādze tā interesantā pozīcijā šobrīd spēlē. Kārkliņš tā ir solaukumā, Grigorjevs ārā no durēm nospēlē. Gadrāni sitiens un Grigorjevs patrāpīja Gadrāni. Likās tāds optimistisks mēģinājums, bet sanāca pat ļoti labs mēģinājums no Gruzīna puses, bet Grigorjevs tomēr paguva atgriezties un savu komandu izglābt. Pusminūti, minūti, nē, pat pusminūtes nav spēle ir galā, 2-2. Jelgava bija vadībā, Valmiera bija vadībā, bet tomēr beigās punkts abam, kas vairāk der Jelgavai. Un, ja es viņšām nesameloju, tad manuprāt, Jelgava šobrīd ir jau garantējusi palikšanu virslīgā.